Par otrajām finālspēlēm šodien finišēja Latvijas vīriešu handbola čempionāta sezona. Lielajā finālā starp ASK un LSPA ugunsdzēsējas komandām par spīti savām niecīgajām izredzēm cīņu aktīvāk sāka studenti. Pamazām gan viss nostājās savās vietās un vienības mainījās lomām. Tomēr vēl ilgu laiku LSPA spēlētāji lika favorītiem pamocīties, un atpūtājot rezultāts bija tikai 19-14 ASK labā. Otrajā puslaikā armijnieki spēja palielināt pārsvaru līdz 10 vārtiem. Viņu rindās laukumā iesaistījās arī rezervisti. Tikmēr studenti spēlēdami cik vien labi viņi var, pašās mača beigās spēja nedaudz atspēlēties. Tomēr viss beidzās likumsakarīgi ar atkārtoto ASK uzvaru ar 31-24 un kārtējo čempionu titulu. Jebkurā gadījumā LSPA vienība par savām sudraba medaļām priecājās pat vairāk nekā čempioni. Trešo vietu čempionātā iegūta Dobeles Teneks vienība, kas ar 29-26 uzvarēja Kronoflori handbolistus. Lai arī beigās dobelnieku pārsvars bija tikai 3 vārti, viņi droši kontrolēja cīņas gaitu un nebrīdi neradās šaubas par viņu pārākumu. Jāatzīst, ka Teneks tas ir solis atpakaļ no jau ierastajām sudraba pozīcijām. Jau informējām, ka Latvijas čempionu titulu iegūšas Daugavpils Ezerzemes volejbolistes.